A kā man aiziet līdz tevim, Ervin? Par otru mikrorajonu pusi. Ja runāt nopietnē, tas nav normāli, ja? Un dažreiz tu nezini patiešām, vai varbūt tur ir bedre, un tu brauc ar mašīnu un paliek bez riepam. Pilsētai vajadzētu tiešām ne tikai sakārtot ceļu, sakārtot pagalmi, protams, sakārtot tilti, bet tai pašā laikā sakārtot to vide, kur dzīvo absolūti lielākā daļa no rīdziniekiem. Šis rajons Rīgā ir viens no ekskluzīvākajiem no atrašanās vietas. Mēs atrodamies tepat pa šo jauko celiņu, par kuru mēs paši ar tevi gan nevarējām aiziet. Mēs redzam Daugavu un blakus viņai fantastiski atremontēto promenādu daudzus gadus atpakaļ, bet līdz turienei ir jānokļūst. Rīga nenoliedzami sākās vairāk 800 gadus atpakaļ Daugavas krastā un to, ko mēs šodien saprotam par Vecrīgu. Bet tas ir piemineklis, tās ir atmiņas. Reālā Rīga sākās no rīdziniekiem, mikrorajonos, Ķengaragā, Juglā, Zolitūdē, Imantā, Ziepniekalnā, Bolderājā, Vecmilgrāvī un visās pārējās apkaimēs. Tā ir īstā Rīga šobrīd.